Re, viss ēters ir te! Vienmēr ir jāatrod laiks sliktajiem ieradumiem. Īpaši, ja tie paši jūs apmeklē. No, agrās rīt stundās, jo īpaši un šorīt tas ir noticis. Grupa The Bad Habit šorīt ir pie mums, jo klajā nāk jauns singls. Signāls, es domāju, arī signāls, ne? Varētu tā teikt. Labrīt, labrīt. Jā, nu tad noteikti katrai dziesmai jau tomēr zinām svētki, tad liela diena. Ar kādām sajūtām jūs to gaidat? Satraukums, prieks vai neziņa? Nezinu, raksturojiet. Laikam jau miksētas emocijas, jā, viss kopā. Man tas ir vienmēr tādi mazie svētki. Nu, izlaižam dziesmu ārā, un tad ir koncerti daudz, nu, vasara pilnā krāšņumā. Un satraukums tik nākam prezentēt. Jā, jā, tas ir nezūdošs prieks. Bet nu, tomēr ik pa laiciņam jūs izšaut vienu, otru, trešo. Mēs pagājušajā gadā arī uz jauno gadu arī runājām par šo svētku dziesmu arī, un bijušas arī cits. Tas kaut kādā vienā vācelītē arī satecējis vai jau ir satecējis? Vai kā mēs par šo īstenībā neesam domājuši, bet noteikti tā arī vajadzētu darīt pēc laika. Paldies par ideju. Tad vēl zināms pēc uz jau. Tā ko, singles tiem, kas vēl jūt. Nu, tad kādus signālus tas sūta? Runājot par signāliem. Dziesma laikam ir par šo te dzirkstelīti attiecībās, nu, ka tā ir visu laiku jātur pie dzīvības. Un kad pēc ilgi pavadītiem kopā mēnešiem, gadiem vai nedēļām, tas ir kā kuram ir svarīgi, jā, uzturēt šo te dzirkstelīti savā starpā, lai ir jautri. Jā, nu tad pēc laika COVID esam joprojām pandēmijas trakākajā brīdī, man liekas, mēs visi bijām spiesti tik daudz laika pavadīt. Visi kopā viens ar otru, vai tas arī kaut kādā mērā pamudinājis uz tādu pārdomām? Varbūt. Jūs man šorīt vedinat uz domām, ko es nebiju domājis pirms tām. Paldies. Iezogamies zemalziņas līdzinī. Laukam, laukā. Ne, īstenībā, ja tas temats, man šķiet, vispār, Linda pieminēja arī pandēmiju, tādas pārkairinātās emocijas visu laiku. Mājas sēdes, tad karš pēc tam sācies, un tā, man liekas, ir aizvien grūtāk kaut ko jau pat sajust, jo tev visu laiku emocionālā stīga ir tā novilkta, nospriegota. Kā jums pašiem ar šo emociju uzlādi, izlādi, mākslā arī izpaužoties, laiks tomēr tāds visai nevienkārši. Man, jā, Norman, kā tu izlādējies? Es izlādējos pie bungām. Viņš pie bungām, jā. Es pabraucu ar velosipēdu, nu, uzspēlēju volejbolu. Nu, tāds sportisks aktivitātes. Tur var nedomāt ne par ko, un tad tiek radīts kaut kas jauns pēc tam. Jā, vasara pat labam. Kad esam studijā kopā. Pašā pilnbriedā daudz dažādu koncertu visā Latvijā, man liekas, uztājas, nu, visi, kas var uzstāties. Šobrīd ceņš atdos tos divus trakos gadus. Kā jums ir uz koncertu dzīve? Vasara ir ļoti, ļoti pilna. Tuvākais, kur mēs būsim, 14. jūlijas Kalnciem ezīts Miglā. Mēs būsim pie tramvajiem, veciem tramvajiem pagalmā. 16. jūlijas Gypsy Camp Liepāja. 30. jūlijas Fontaine festivāls Pāvilostā. Nu ko, dažādas iespējas, dažādās Latvijas vietās jūs arī redzēt. Bet tiem, kas vēl skatās, vai tiem, kas jau skatās dziesmā, tiem, kas vēl jūt, acīm redzot, tādā, nu varētu teikt, kā pirma izpildījumā. Ja? Pirma izpildījumā, jā, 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 noteikti, noteikti. Absolut. Mēs esam pagodināti, vārds jums. Signāls. Vari solīt manīt neko, vien vēlams laimes drusciņa brīno. Tu vari ziedēt man neprasu, un teik, ka vienmēr baudi mirkli šo. Vēl cīns reizes vismaz būs ļauts. Tev nav jāmeklē tā, kas par daudz. Nav vairs palagos ietīties ļauts. Mazliet apmaldījies, tos uzticamais klaus. Es jūtos viens, kas liet nesaprast. Bet jauki zinā, ka esmu tev kā lāsts. Kas sevi tev vienmēr virsū grūš. Bet tu mīli mani nevis projām mūs. Bet tikai vēl simts reizes vismaz būs ļauts. Tev nav jāmeklē tā, kas par daudz. Nav vairs
būs ietīties ļaut. Mazliet apmaldījies tavs uzticamais. Mazliet apmaldījies tavs uzticamais klauš. Tu man arī tā jau pamodies, ļauj man mirklī tevi raudzīties. Katra reize kā pēdējā, tos acis kā viens paliks atmiņā. Vēl simts reizes viss mums būs ļaut. Tev nav jāmeklēt nākas par daudz. Nav vairs palikos ietīties ļaut. Mazliet apmaldījies tavs uzticamais. Esam tie, kas vēl jūt. Tas vēl jūt. Tātas nāk. Esam tie, kas vēl jūt. Esam tie, kas vēl jūt. Tātas nāk. Esam tie, kas vēl jūt. Esam tie, kas vēl jūt. Mazliet apmaldījies tavs uzticamais klāt.